Droši vien arī jūs tāpat kā mani fascinē vilcieni. Gan tie, kas trokšņo centrālajā stacijā, gan tie, kas vairs nekustas un klusē. 19. Gadsimta eiropiešus sajusmināja tehnoloģijas. Strauji mainījies priekšstats par laiku un telpu. Arī kultūras dzīve kļuva intensīvāka. Vilcienus apbrinoja, bet no tiem arī baidījies. Tā viens mācītājs Vācijā apgalvoja, ka katra pieturā velns paņem vismaz viena pasažiera dveseli. Šausminoša cena par ātrumu un komfortu. Man personīgi vilciens nozīmē brīvību. Ne tikai brīvību pārvietoties, bet arī brīvību domāt. Arī eiropieši 19. Gadsimtā bez vīzām intensīvi ceļoja apkārt Eiropai. Tā veidojas kopīga Eiropas kultūras telpa, ko vēlāk iznīcināja Pirmais pasaules karš. Vienu ļoti interesantu un negaidītu priekšmetu esmu atrādījis Berlīne Friedrichstrasse stacija, un šis priekšmets ir cieši saistīts ar tā laika Eiropas vilcienu un kopīgu Eiropas kultūras telpu. Tas ir trauku komplekts ērtai ceļošanai vilciena. Un iegādājoties šo priekšmetu, es esmu piekļuvis Eiropas 19. Gadsimta kultūrai, telpai, kurā nebija robežu. Un joprojām Eiropā ir priekšstats par to, ka mēs varam sevi pasargāt, ja veidosim jaunas robežas. Manuprāt, ir ļoti svarīgi apzināties, ka Eiropa, pastāvot bailēm no citāda, var veidoties arī augsne jaunam robežam Eiropas ietvaros. Un šis priekšmets, manuprāt, ir spilgts piemērs tam, ka varēja ne tikai ērti ceļot, bet varēja arī sastapt citas kultūras, uzzināt, ko domā citādi, saprast citu kultūru valodas. Šis trauku komplekts nav tikai sveiciens no 19. Gadsimta ceļošanas kultūras. Tas arī ir brīdinājums mums šodienas eiropiešiem.